Lieliski, paldies. Jā, tad Baha ziedi. Vai kāds no šeit dalībniekiem ir jau kādreiz viņus piemēram, mēģinājis, lasījis, dzirdējis kaut ko par tiem? Aha, Liena šobrīd lieto. Ļoti jauki. Nē, jā, dzirdēts ir. Aha. Tātad kaut kas ir dzirdēts un es saprotu, Liena lieto. Nu, ļoti jauki. Tātad es mēģināšu jums, nu, cik nu tas ir iespējams, tādā īsā sarunā, tātad pastāstīt, kas viņi ir, lai vispār saprastu, kas tas ir, jo, sakot šo vārdu savienojumu, Baha ziedi, itin bieži cilvēki iedomājās, ka tās ir kaut kādas smaržiņas, eļiņas, tējiņas un vēl kaut kas, bet tas nav nekas no tā, ko es tagad saucu. Es tagad tā uzlikšu bildi. Tā, vai jūs, es ceru, ka jūs redzat tāpat kā es. Tātad, Baha ziedu terapija, kas te tas ir? Tas ir Bahs, tas, jā, un tā ir šī brūnā kastīte, man viņa šeit arī, tā teikt, dzīvajā ir, jā, tā jums ir fotogrāfijā tieši šī pati kastīte, pilna ar šādām mazām pudelītēm, kas ir šie Baha ziedu līdzekļi, un ko tad es nozīmēju, kas tad slēpjas zem šiem vārdiem Baha ziedi? Bahs, tātad, kā jūs jau noteikti nojaušat, ir šis vīrs fotogrāfijā, angļu ārsts, imunologs, homeopāts Edvards Bahs, kas ir jau gana sen atpakaļ, dzīvojis, tātad dzimis 1886. Gadā, un jā, viņš izveidoja pilnīgi jaunu, brīnišķīgu, dabisku, maigu, terapiju. Un tātad ziedu, līdzekļi ziedi šajās mazajās pudelītēs ir, kā teikt, iekonservēta 38, kopā ir 38 šīs mazās dziedinošās pudelītes, 38 dažādu savvaļas augu dziedinošā enerģija. Un un aiz katras šīs pudelītes ir stāsts par veselu noteiktu, konkrēti definētu emocionālo stāvokli, prāta stāvokli. Jā, un daudzi no šiem augiem, kas tiek izmantoti šajā terapijā, aug arī šeit pat pie mums Latvijā, piemēram, priede, apse, ozols, kas mums vēl ir parastā zirkastaņa, cigoriņš, parastais ancītis, tātad šie augi aug arī pie mums, kas tiek izmantoti Baha ziedu terapijā. Un tad nedaudz iepazīsimies, un tātad šeit ir Baha citāts, ka šī dziedināšanas metode ir radīta, publicēta un brīvi dota visiem. Tātad tas, ko es jums šovakar stāstu, nav nekāds noslēpums, un ik viens no jums to var apgūt un pielietot pats. Un Baha vēsts bija tātad, lai ik viens varētu palīdzēt sev slimībā un lai būtu vesels un spēcīgs. Tāpat viņš saka, ka nav nepieciešama zinātne, tikai nedaudz zināšanu, empātijas un spējas izprast cilvēka dabu, un tas ir tas, kas piemīt daudziem no mums. Un es jums arī vēlāk, vairāk pastāstīšu, tātad te nav jāmācās nekādās augstās skolās, ir jāspēj novērot, ir jāprot novērot un izjust. Emocijas ir mums visiem, un tās pazīstam mēs visi. Nu, un tad tāpatās viņš saka, ka, lai darbotos ar šo terapiju, lai dziedinātu ar šo terapiju, nav nepieciešama medicīniska izglītība,
lai izprastu šo līdzekļu lietošanu. Un šī lietošana ir tik vienkārša, ka šos līdzekļus var izmantot tik vienā ģimenē. Nu, tad es arī neesmu ārsts, es neesmu nec psihologs, nec psihoterapeits. Es ikdienā mācu cilvēkiem vācu valodu, es esmu četru bērnu mamma, un droši var teikt, ka Baha ziedi ir stabils, palīgs, atbalsts jā, mūsu ģimenē dažādās situācijās. Un ar ko tad Baha ziedi terapija ir īpaši, tātad jūs redziet nākamo citātu, kur ir rakstīts, tātad ārstējiet pacientu. Tas nozīmē, man nav svarīgi, ar, kas ir par fizisko kaiti. Nu, ir pilnīgi vienalga, vai tās ir iesmas, vai galvas sāp, vai vēl kaut kas. Svarīgi ir, kā šis cilvēks jūtas. Tātad jūs redzat arī paši, ja, kad ievērojot viņa garstāvokli, raksturu un individualitāti, un jūs būsiet uz pareizā ceļa. Ko šis citāts saka, tātad šeit ir svarīgi, ka mēs novērojam cilvēku. Nu, viņam sāp galva, nu, vēl citam sāp galva, vēl trešam sāp galva. Baha ziedi terapijā priekšplānā izvirzās tas, kā šis cilvēks reaģē uz galvas sāpēm. Vai viņš saka, ak, mans Dievs, kā tik nav tur kāds audzējs? Kāds cits iegulsies gultā un teiks, ak, es nabadziņš, lūdzu, pažēlo mani. Vēl kāds cits teiks, nē, viss kārtībā, man jau nekas nekaiš. Tātad uz vienā situācijā katrs cilvēks reaģēs atšķirīgi. Tātad tā ir tā individualitāte, kas ir jāievēro, lietojot Baha ziedus. Tātad, es mums vēl tālāk. Varbūt pirms tam pāris vārdos, kā tad es pati nonācu līdz Baha ziedu terapijai. Tātad, kā jau es pieminēju, es ikdienā esmu saistīta ar vācu valodu un mācu cilvēkiem vācu valodu. Un tas man arī ļoti patīk. Un Baha ziedi. Un Baha ziedi terapija ir vairāk tāds mans, jā, ģimenes atbalsts un palīgs un hobijs arī reizē. Un līdzeklis, jā, instruments pašattīstībā un jā, attīstībā, lai būtu arī harmonijā. Un tātad tas bija 2008. gada pavasaris, kad es tulkoju kādu grāmatu no vācu valodas, tā grāmata bija domāta topošajām māmiņām, un kā jau zinām, topošām māmiņām emocijas ir augšā lejā, un tur kā viens no veidiem, kā justies harmoniskai grūtniecības laikā, bija pieminēta Baha ziedi terapija, un tā bija pirmā reize, kad es vispār kaut ko tādu dzirdēju, līdz tam es neko nebiju dzirdējis. Nu, lai es prastu šo, teiksim, jēdzienu iztulkot pareizi, tad, nu, es meklēju, kas tas ir. Tā drusku palasīju, jā, puķītes, jā, ūdens, jā, saule. Aha, nu, skaidrs, Baha ziedu terapija. Labi, tā es arī iztulkoju, grāmatu nodevu, grāmatu izdevu, viss kārtībā. Nu, un tad nāca tāda diezgan smaga man personīgi 2008. gada vasara. Jā, un pēc šīs smagās vasaras, tad rudenī, esot laukos, manās rokās nonāca žurnāls 36,6, un tur uz vāka es ieraugu savu vācu valodas pasniedzēju un Baha ziedu terapiju. Domāju, nu, ļoti interesanti, ko tad viņa dara, jā, kāds sakars viņai tagad ar Baha ziediem. Un vispār interesanti, es taču toreiz tulkoju, un meklēju, kas tas ir, un reku, tagad man ir raksts, un tā. Vēru vaļā, lasīju, un tajā brīdī man likās, ka man ir vajadzīgi pilnīgi visi šie 38 ziedi. Tur es arī uzzināju, ka Latvijā viņus var iegādāties, un ka šī mana pasniedzēja ir tieši tā, kas viņus ir atvedusi uz Latviju, un šeit viņus tādu mēģina cilvēks ar viņiem iepazīstināt.
Un tad, ierodoties mājās, es vēru kāri vaļā un to viņas mājaslapu lasīju ziedu aprakstus un tajā pašā vakarā pasūtīju savu individuālo maisījumu. Pēc pāris dienām viņš man bija ar garīgo Latvijas pastu klāt. Jā, un sāku lietot un ļoti, ļoti ātri jutu iedarbību un biju pārsteigta un biju sajūsmā par to, par to, cik viņi ir iedarbīgi. Un tad sāku ar vien vairāk lasīt, un tad šī pati pieminētā mana pasniedzēja man, redzot internetu veiklā, kad es tur pasūtu, zvanīju un uzrunāju, vai es vēlos vienu grāmatu vācu valodā par Baha ziediem. Nu, es teicu, ka jā, ļoti labprāt. Tā bija pirmā grāmata, kas nonāca. Tā, man viņa šeit nav. Tā bija pirmā grāmata, kas tad nonāca manās rokās par Baha ziedu terapiju, ko es tad cītīgi studēju. Un tad jau viena pēc otras tika izdotas arī grāmatas latviešu valodā par šo terapiju. Un vienas no pirmajām grāmatām es mēģināšu jums arī parādīt. Tā. Ceru, ka var saredzēt. Ir tātad Ceļvedis Baha ziedu terapijā. Šī ir pati vienkāršākā grāmata, arī ļoti saprotamā valodā aprakstīta, šī terapija īsumā. Un tad tā jau sekoja grāmata Veselība pašu rokās. No šīs grāmatas ir arī tie citātiņi. Jā, šitā. Jā, un tad no šīs grāmatas ir arī tie citātiņi, ko jūs jau redzējāt un ko es jums lasīju. Šajā grāmatā ir apkopotas ārsta Edvarda Baha tātad idejas, viņa filozofija, šīs terapijas filozofija. Lūk, un tad es lasīju pati, un tad es Rīgā ir arī Baha ziedu terapijas centrs, un tad es šajā centrā izgāju Healing Herb starptautisko kursu Baha ziedu lietošanā. Un tas, ko es daru, es šos līdzekļus lietoju regulāri pati, saviem bērniem. Arī mans vīrs viņus ir atzinis. Un draugiem paziņām, kas izrāda interesi un kas vēlas pamēģināt. Tad varbūt tuvāk par Baha ziedu terapiju. Nereti cilvēki viņu jauc ar homeopātiju, fitoterapiju, nezinu, aromterapiju. Man arī ir bijis gadījums, ka cilvēki, ka viens cilvēks man saka, Ilze, jūs jauki smaržojat, tā droši vien ir šī, tie droši vien ir tie Baha ziedi. Saku, nē, Baha ziediem ar smaržošanu nav īsti nekāda sakara, ja? Cilvēks biedamies, ka tās ir smaržu pudelītes, kuras tad tur smaržo. Bet nekā. Tātad Baha ziedu terapija ir patstāvīga netradicionālās medicīnas metode. Viņa pēc izskata, jā, var šķist līdzīga homeopātijai, bet nē, šeit nebūs. Tur, ja kāds gribēs, teiksim, izmērīt, nezinu, aiznest uz laboratoriju, pārbaudīt, tad nekādu fizisku vielu viņš šajās mazajās pudelītēs neatradīs. Jā, tātad šajās te mazajās dziedēsiņš pudelītēs fizisku vielu nebūs. Tātad šī dziedinošā enerģija, kas tur ir iekonservēta iekšā. Kā viņa tur nokļūst, par to arī būs pēc mirklīša. Es jau minēju, kad šeit šajā kastē ir kopā 38 ziedu esencītes. Šīs esences darbojas uz mūsu emocijām, kā es arī pieminēju, tātad nebūs uz fiziskajām vainām, bet būs priekšplānā, kā tu jūties, kā tu reaģē uz konkrēto situāciju. Tātad Baha ziedu līdzekļi tiek pagatavoti pēc divām metodēm. Tas ir arī absolūti unikāls metodas, kuras ir atklājis pats ārsts Edvards Bahs.
Un lūk, pirmā metode, ar ko viņš pagatavo pirmos 19 augus, ir šī saules metode. Un ar saules metodi tiek pagatavoti augi, kur ir saistīti ar mūsu būtību, ar mūsu tipu. Viņš tur vēlāk iedziļinās šajos augos, tātad tas augu dalījums tur arī ir noteiktas grupas. Un tātad, jā, pirmos 19 līdzekļus, kas būs tātad saistīti ar mūsu būtību un tipu, viņi tiek gatavoti ar šo saules metodi. Un kā arī līdzekļi, kuri ir nepieciešami, lai likvidētu ilgstošu stāvokli, jūs, nu, piemēram, ilgstošu fizisku pārgurumu, piemēram, ja? Vai ilgstošu tādu citu tiranizēšanu, valdonīgumu, kur cilvēks mums vairs neapzinās, ka tas ir negatīvs viņa emocionālais stāvoklis, viņš domā, ka tā ir viņa būtība, viņš to pieņem. Nu, lūk, un tad šī saules metode. Tur ir vajadzīga plāna stikla vai kristāla bļoda, kura tiek piepildīta ar tīru avotu ūdeni. Tīrs avotu ūdens tiek salīdzināts ar tikko dzimušu bērnu. Viņš nāk tīrs no zemes dzīlēm un nav vēl pilns ar informāciju. Nu, lūk, un šajā metodē tiek izmantoti divi dzīvībai fundamentāli avoti – saule, kas spīd virs mūsu galvām, un tīra avota ūdens, kas plūst dziļi zem mūsu kājām. Nu, un tagad ir nepieciešama vēl pilnīgi skaidra diena bez neviena mākoņa. Ir jādodas dabā pēc iespējas tur, kur šis konkrētais augs, kura esence tad gatavojamies gatavot, kur viņš aug pēc iespējas neskarts, tad ir jāsavāc ziediņi no šī konkrētā auga. Pēc iespējas cenšoties nepieskarties ar savām rokām, un teiksim, tur ar zariņiem, mēģināt šos ziediņus savākt. Un tad noklājam šai bļodai ūdens virsu, tātad ar šiem ziediņiem, un atstājam bļodu saulītē uz 2-3 stundām. Tajā brīdī, kad ūdenī parādās mazi burbulīši un ziediņi sāk vīst, tad ir gatavs. Tad nosmēj ziediņus no virsas nost, arī vēlams ar kādiem zariņiem vai šo, teiksim, augu kātiņiem, bet mēģinot maksimāli maz pats pieskarties tam visam klāt. Nu, lūk, un tad šis ūdens tiek izkāsts un liec tiekšā traukā līdz pusē, un otrā puse ir franču biobrendijs, kas darbojas kā konservants. Nu, un tad šis tiek pildīts mazajās pudelītēs un tā ir tā mātes tinktūra. Otra metode būs šī vārīšanas metode, un šeit ir vajadzīgs kaplīņš ar emājas pārklājumu un auga dzinumi, kurus arī liek iekšā katliņā un apmēram pusstundu vāra, un tad iegūst šo, ko mēs saules metodē iegūstām, atstājot saulē, tad vārīšanas metodē mēs iegūstam vārot, ja, un arī atšķaidam ar franču bio brendiju un iegūstam mātes tinktūru. Tas ir šo līdzekļu pagatavošanas divi veidi, kas ir absolūti unikāli un tikai Baha ziedu terapija. Nu, un šī terapija ir absolūti droša, un šie līdzekļi ir absolūti droši lietošanā, un viņi darbojās pēc slēdzenes atslēgas principa. Tātad, ja būs izvēlēti, varbūt netik piemēroti līdzekļi, viņi pilnīgi noteikti jums nekaitēs. Nu, viņi arī varbūt nedos jums to gaidīto labumu, bet viņi nekaitēs. Tātad, ja ir nepareiza atslēga, mēs vienkārši nevaram atslēgt un viss. Jā, šī terapija ir ārkārtīgi maiga. Viņa
darbojas smalkajos līmeņos, viņa tiek dēvēta arī par tātad dabas psihoterapiju, vai bahizie tiek dēvēta arī par vitamīniem dvēselei, tā kā fiziskom ķermenim mēs dzeram tur magnīju, kaļķi un vēl kaut ko, ja tā dvēselei mēs varam dot tos līdzekļus. Viņa ir ļoti vienkārša, tikai ir nepieciešama spēja just, redzēt, tātad atpazīt emocijas, dabiska, jo augi tātad, jā, un šai metodē nav blakus parādījumu. Viņa nebojā mums, teiksim, darot, nezinu, paracetamolu aknas bojā vai kas tur viss notiek, jā, ar visām blakus parādībām, tad šeit blakus parādību nav. Un šī metode ir savienojama ar jebkuru citu ārstniecības metodi. Jā, un kā jūs redzat, bahaziedu lietošana neaizstāja medicīnisko palīdzību, jo skaidrs ir, ka ja ir lausta kāja, tad var pilināt, cik grib, un tā kāja jau nesārstās. Nu, ir lietas, kur ir vajadzīgs, pilnīgi skaidrs, ka ir vajadzīga tradicionālā medicīna un punkts. Nu, bahaziedu terapija ļoti labi darbojās, jā, teiksim, tas ir mūsu gadsimta slimība vegetatīvā distonija, tas ir arī tas, ko es pati, caur ko es pati viņu satradu, tātad tā smagā 2008. Gada vasara, nu, tātad izcili, jā, nu, izcili rezultāti un izcili darbojās. Tad paskatīsimies, tālāk, aha, tātad, kas ir šīs terapijas, tātad, pamatprincipi? Kas ir šīs terapijas pamatprincipi? Tātad, jūs jau no manis laikam dzirdējāt individualitāti, jo katrs cilvēks vienā tajā pašā situācijā reaģēs atšķirīgi. Es tāpat es arī, jā, kā jau es minēju, slimojot mēs arī, jā, viens guļ gultā, viens grib, lai viņu nepārtraukt apčubinu un viņam pienas tēņu, un kāds cits vēl ņems un mierinās savus tuviniekus, ka nekas jau viņam nekaiš, ka viss jau ir kā. Tad nākamais pamatprincips ir atbildība. Ar to ir domāts tas, ka tikai mēs katrs varam izvēlēties būt vai nebūt laimīgam. Tātad tā ir mana atbildība. Protams, arī atklātība un godīgums pret sevi. Nebūt nav viegli atzīties, esmu greizsirdīgs, vai esmu, nezinu, nonācis kā pasaka dvēseles tumšajā naktī, vai atzīties, es esmu tirāns, vai atzīties, man ir sajūtas jūku prātā, jā, vai man ir bailes jūku prātā. Ja tad ir ļoti svarīgi būt atklātam pašam jau pirmkārt pret sevi un godīgam pret sevi. Nu, un tad nākamais punkts pašreizējie nomācošie emocionālie stāvokļi, kas slēpjas zem tā bahaziedu terapiju, mēs varam iedomāties kā sīpoliņu. Vidū tas sīpoliņš ir kodoliņš, tas esam mēs, tā ir mūsu patiesā būtība, un apkārt tā miziņa ir šie nomācošie emocionālie stāvokļi. Un kā mēs mizojam sīpoliņu, mēs sākam ar ārējo kārtiņu. Nu, tā ārējā kārtiņa ir tas, uz ko mums jākoncentrējās, tas pirmais, jo nereti lasot šos aprakstus ir sajūta, a, jā, šitas bija man, a, šitas arī, šitas arī, šitas arī. Bet tātad vienā reizē, vienā savā individuālajā maisījumā iesilk likt ne vairāk kā septiņus augus. Ir grāmatas, kuras esmu lasījusi, ka visefektīvāk iedarbojas līdz četriem augiem. Bet, nu, tātad svarīgais ir tagad, šajā brīdī, kas tad ir tas, kas mani nomāc. Baha ziedi tātad palīdz mainīt attieksmi. Ir situācijas, kur ir tādas, jā, slimības vai lietas, nu, ko mēs nevaram izmainīt, bet kur mēs varam attieksmi pamainīt. Nu, un tad baha ziedi būs tie,
kas palīdzēs mums izmainīt attieksmi. Un ļoti svarīgs punkts ir problēmas formulējums, kāpēc es gribu lietot Baha ziedus, kas ir tā mana problēma, jo cilvēks ļoti ātri pierod pie tās labās sajūtas, pie šī ērtā komfortablā stāvokļa, un viņš aizmirst, un tad ir tā ārējā sīpola miziņa nomizota, un ir nākamā miziņa, un cilvēks saka, ha, man ir atkal slikti, ja man ir vēl joprojām slikti, nu, Baha ziedi nedara nekur, nedara, nepalīdz, nav viss labi. Nu, un tad es arī daru tā, ka tad, kad es tā esmu aizījums, es vienmēr pierakstu, kam tad? Nu, kas ir tā problēma, kāpēc es tagad tā esmu to maisījumu? Nu, un tagad pavisam nesen, mans dēls nāk no skolas mājās, un visu laiku viņš dusmojās, cik skolotāja ir nejēdzīga, kā viņa nemāk mācīt, kā viņa tur to, ko un vēl kaut ko, nu galīgi slikta skolotāja. Nu, un tad es dēlam maisījumā ielieku vītolu, jo vītols Baha ziedu terapijā ir līdzeklis, kas palīdz, teiksim, ņemt dzīvi savās rokās un nebūt upurim, ja, jo negatīvajā stāvoklī cilvēks jūtas tā kā upuris, visi citi vainīgi, tur jau bija tā skolotāja slikta un Dievs jau arī jau ir kļuvis slikts. Nu, un tagad es tā, nu, skatos, viņam jau vēl ir šādi tādi radziņi, ar ko strādāt, nu, un es pašķirtu to savu kladīt un skatos, ko tad es viņam esmu devis, aha, vītolu, un pierakstīju tieši šie teicieni, ko viņš man skaitīja katru dienu, nu, nav viņam sviņi, nu, viņš ir sadzēries vītolu, un skolotāja šogad ir tīri laba, un arī Dievam vairs netiek pārmests, jo, nu, bija jau tā, ka iet aizķerās, un vainīgi ir mamma, vai brālis, vai vēl kāds cits. Nu, tātad svarīgi noformulējam, kāpēc mēs lietojam. Vai mēs pēc tam atpakaļ ejoši varam paskatīties, kas tad ir pamainījies. Nu, tā lūk, ja? Paskatīties. Aha, nu mēs esam nonākuši līdz pašam šīs terapijas radītājam, atklājējam, izveidotājam, tad Edvardam Bahā. Un viņa biogrāfija ir gana interesanta. Es jums viņu tādos īsos punktos pastāstīšu, lai jūs redzētu, ka tas nav tā, ka viņš uzreiz nu, kaut kā no nekurienes izdomāja, reku, šitas augs tagad palīdzēs un reku jauna terapija. Tā tas nebūtu nebija. Un tātad, kā mēs redzam, viņš ir dzimis 1886. gada 24. septembrī. Bērnību viņš ir daudz pavadījis arī tēva uzņēmumā, tēvam piederēja misiņa Lietuve. Nu, un mēs redzam, ka kādu laiku viņš tur arī darbojies kā māceklis. Jau bērnībā viņš sapņoja kļūt par ārstu, jo ikviena dzīva radība izraisīja viņā līdzjūtību, kas cieta. Nu, un toreiz darbojoties kā māceklim tēvu uzņēmumā, viņš jau novēroja darbinieku vidū saistības starp fiziskām slimībām un emocionālo stāvokli. Un mūsdienās jau arī ļoti daudz tiek par to runāts, ka mūsu emocionālais stāvoklis ietekmē mūsu veselību. Tas jau vairs nav nekas jauns. Nu, un tad redzam, ka 1908. gadā Bahs uzsāk medicīnas studijas, absolūti klasiskas medicīnas studijas Birmingemā, un 6 gadus vēlāk viņš iegūst ārsta ķirurga diplomu un sāk arī strādāt kā Londonas universitātes slimnīcā kā ķirurgs, taču viņš novēroja, ka šī ķirurģiskā iejaukšanās, protams, atkal ir lietas, kur nevar bez viņas, jā, un kur ir pilnīgi noteikti vajadzīga ķirurģiskā iejaukšanās, bet viņš novēroja, ka tā sniedz tādu īslaicīgu atvieglojumu. Un, jā, un viņš visu laiku bija tā kā ceļā uz to, lai meklētu kaut ko maigāku, kaut ko tādu, jā, maigāku. Un
Viņš darbojās arī bakterioloģijā, viņš taisīja pētījumus, viņš audzēja baktērijas, viņš pētīja, kādas baktēriju kolonijas dzīvo kroniski slimu cilvēku un žarnu traktā. Un viņš tur izveidoja jau noteiktus tipus un tā, bet viņa biogrāfijā ļoti tāds pagrieziena punkts ir 17. gads, viņa veselības krīze. Kad viņš saņēma bezsamaņā, vienkārši saņēma un viņam konstatēja ļaundabīgu liesas audzēju. Viņš tika izoperēts un ārsti viņam solīja ne vairāk kā 3 mēnešus. Taču pēc šīs slimības viņš nodzīvoja vēl 19 gadus. Tā, man jau sāk iet balss ciet. Esmu radusi runāt tā vienā laidā, viena pati. Labi. Tātad, nu jā, un tad pēc šīs krīzes Bahs konstatēja, ka viņu pie dzīvības noturēja aizrautība un mērķis, tātad vēlme atklāt šo jauno terapiju, nu, tātad atrast kaut ko. Jo viņš, kas vēl bija viņa uzskats un uzstādījums, ka Dievs jau ir radījis visu, lai mēs dzīvotu. Mums ir mūsu pasaule, mums ir tātad augi, ko ēst, mums ir tātad dabā viss, lai mēs dzīvotu. Dabā ir noteikti arī viss, lai mēs būtu absolūti veseli un absolūti laimīgi. Nu, lūk, un tā viņš no ķirurga kļūst tātad ķirurgs, bakteriologs, un galu galā mēs redzam, ka no 18. līdz 22. gadam viņš darbojas Londonas homeopātiskajā slimnīcā, viņš ir homeopāts, vēlāk viņš atver arī pats savu privātu praksi, kas ir ļoti, ļoti veiksmīga, un cilvēki iet un pie viņa un mīl viņu. Viņš savos pētījumos koncentrējas ar vienu uz kaut kāda tīrāka, dabiskāka dziedināšanas līdzekļu meklēšanu. Vēl pa vidu viņš arī ir izstrādājis vakcīnas, taču tur viņam problēma bija, ka viņam nepatika tas, ka, teiksim, vakcīna, tas ir, jā, tiek iedurta āda, tā ir atkal iejaukšanās, tas nebija tas, kas viņa apmierinātu. Nu, tātad meklē tīrākus dziedināšanas līdzekļus. Nu, un tad ir 1928. gads, septembris, iespējams, viņa paša dzimšanas diena, kad viņš devās Anglijā, pastaigā gar Askas upi. Šajā gadā viņš tātad, no šīs pastaigas pirmais augs, ko viņš paņēma līdz, bija puķu sprigane. Puķu spriganī, es jums vēlāk arī bildīti parādīšu, jūs noteikti esat arī Latvijā redzējuši. Nu, tas ir pirmais augs, ko viņš atklāja. Un tātad tiek teikts, ka rakstos ir atrodams, ka viņš meklēja dziedinošu līdzekli pats priekš sevis. Jo šie pirmie 12 augi, ko viņš atroda, tiek dēvēti Bahzie sistēmā, Bahzie terapijā kā 12 dziednieki, kā 12, teiksim, cilvēku tipi, 12 mācības, 12 dvēseļu tipi, kas tad katrs mēs esam tā kā viens no tā, bet tas pamatiņš, bet nokļūt mēs varam jebkurā citā arī negatīvajā stāvoklī. Nu, lūk, un tad šo puķu sprigani viņš atklāja, un turpat arī viņš īs pēc tām lasēja no pēpiķu mutīti un balto mežvīteni, šie pirmie 3 augi, ko viņš paņēma līdzi uz Londonu, savu praksi, un pagatavoja pēc homeopātijas metodas vispirms līdzekļi. Nu jā, tad viņš sajuta tūlītēju iedarbību, viņš viņus arī deva saviem pacientiem. Un tātad 30. gads ir tas, ka viņš slēdz savu privātu praksi, pamet Londonu un dodas tātad šīs jaunās dziedināšanas metodes
turpināt atklāt, tātad izveidot šo jauno dzirdināšanas metodi. Un kā mēs redzam, 2 gadu laikā, ja no 30. līdz 32. gadam, viņš atklāja vēl 9 augus no šīs 12 dzirdnieku grupas un saules metodi. Un kā tad viņš šos augus meklēja? Es arī lasīju un arī seminārā ir stāstīts, ka doma ir tāda, ka viņam visdrīzāk bija īpašas spējas. Viņš bija īpaši jūtīgs un viņam visdrīzāk bija īpašas spējas, ka pieliekot roku, paturot roku virs šī auga, viņš sajūta, ko šis augs mums var dot un tādā veidā vēl citur tiek rakstīts. Varbūt, ka tas bija kāds eņģels, kas viņam to ausī iečukstēja. To mēs tā īsti arī vairs nevaram zināt. Nu, lūk, un tātad viņš bija atklājis pirmos 12 augus un šo saules metodu, ko es jums stāstīju, jā, ar to bļodu, sauli, tīru avota ūdeni. Un tad Bahs konstatēja, ka nevienmēr līdz kaut kas trūks šajā sistēmā. Nu, nevienmēr palīdz šie 12 augi. Un tad nāca gada laikā, viņš atklāja nākamos 7 augus, kas ir iedalīti grupā 7 palīgi. Šie ir augi ilgstošiem hroniskiem stāvokļiem. Ir stāvokļi, ar kuriem cilvēks ir tā saradis, ka viņš pat nespēj saprast, ka tā ir kāda negatīva emocija. Viņš to uztver kā daļu no sevis. Un tad, jā, ar to arī vēl nebija tā kā šī metode noslēgta. Bahs jūta, ka ir, kā sanāk, 34. Gadā viņš jau pavasarī jūta tādu, nu, vēlmī, tādu iekšēju nemieru, nu, ka nav vēl šī metode visa, teiksim, šī dzirdniecības metode vēl nav visa līdz galam, nu, ir jādodas vēl dabā, ir jāmeklē vēl līdzekļi, un tad viņš atklāja līdzekļu grupu, kas Bahs iedu sistēmā, jā, terapijā tiek dēvēti kā otrie 19 un vārīšanas metodi. Nu, un šie otrie 19 ir mūsu reakcija, emocionālā reakcija uz dažādām dzīves situācijām, uz dažādām traumatiskām situācijām. Nu, un nu jā, un tad Bahs jutās savu darbu padarījis. Viņš turpināja vēl savā dzīves nogalē aprakstīt šo visu metodi un savu darbu. Tātad 36. Gadā pārstāja novembra beigās, tātad 27. Novembrī, Bahs atstāja šo pasauli un atstāja aiz sevis brīnišķīgu šo iedināšanas metodi. Nu, lūk, un tad es jums tur minēju, ja 12 dziednieki, 7 palīgi, otrie 19, nu, un tas ir viens no dalījumiem. Šos augus viņš arī pats ir iedalījis vēl 7 grupās, tātad viņus visus var vēl sadalīt 7 grupās, un pirmā grupa ir tātad līdzekļi tiem, kas baidās. Nu, kā mēs zinām, bailes ir gan spēcīgas, ļoti, ļoti pārņemošas un paralizējošas. Nu, un šajā grupā ir pavisam kopā 5 līdzekļi. Un es jums visus nenosaukšu, ja, bet nu, tādus spilgtākos. Lāsainā pērtiķa mutīte. Lāsainā pērtiķa mutīte. Jums varētu arī mēģināt rādīt. Man tur fotogrāfijas man visiem augiem nav, jo es neesmu pati visu safotografējusi, un lai es izmantotu no interneta bildes, man nebija skaidrs autortiesību jautājums. Tādēļ es jums rādu, tikai es nezinu, cik var saredzēt. Laikam jau nav īsti laba redzamība. Tāds, tātad dzeltena puķīte, kas aug pie straujiem, ļoti, ļoti tīriem ūdeņiem. Nu, un šis ir tātad tāds ļoti populārs baiļu zieds, tātad
šis līdzeklis palīdzēs mums tad, ja mēs savas bailes varam noformēt. Es baidos no zobārsta. Es baidos no publiskas uzstāšanās. Es baidos iet viens tumsā. Es baidos viens palikt mājās. Nu, tātad pilnīgi konkrēti formulējums bailes, tad pahazīru sistēmā, tātad mums talkā nāk lazenā pērtiķmutīte, kas tiek dēvēta arī kā drosmes zieds. Tātad pozitīvais stāvoklis viņa mums dod drosmi. Un tad ir cilvēki saka, bet pak, nu nevar taču dzert līdzekli pret bailēm. Kas tad notiks, kad es vairs nebaidīšos? Ne? Tad cilvēks nav gatavs no savām bailēm atvadīties, jo nu, nebūs jau tas otra galējība, ka tagad nebaidīsies un nezinu, stāvēs debeskrāpim jumtam alas un tagad vairs bailes nebūs. Nē, te ir runa par harmoniju. Tātad, jā, ja mūsu bailes mūs paralizē, tad šeit mums šis līdzeklis dod drosmi un mēs varam darboties. Tāpat šajā grupā baidās ir arī apse. Un apsi jūs visi pazīstat, apsi mums ir, tātad, jā, apse mums ir Latvijā gana daudz un esam dzirdējuši teicienu trīc kā apšu lapa. Nu, tas ir arī šis apses stāvoklis. Trīcu, baidos, bet īsti nezinu no kā. Nu, varbūt no spokiem, varbūt no kādiem tumšiem spēkiem. Nu, nevar zināt, bet nu, man ir iekšā tāds trīceklis. Es visu laiku tā kā drusku baidos. Nu, un tad baiļu grupā vēl ir tāds jauks zieds kā sārtā zirkastaņa. Latvijā ir maz laikām, jā, jo es pati es esmu dzirdējusi, ka ir pie Dailes teātra. Bet, nu, ko šī sārtā zirkastaņa mums dod? Viņa mums palīdz domāt drošas domas par saviem tuvajiem cilvēkiem. Bahs pats izjuta šo stāvokli kā vienu no nepatīkamākajiem stāvokļiem, jo viņš bija savainojis ar cirvi savu roku, un tad viņš izjūta, cik nomācošas un smagas ir apkārtējo bailes. Ja? Un tas ir arī izteikts mammu zieds, ko dara mammas. Mammas ļoti bieži baidās, ak, kad tik tas mans bērniņš nesaslimst, ak, šausmas, kad tik tas nav kaut kas traks, aizgāja viens, ak, tumsenā, kur viņš ir. Nu, tātad šis mums palīdzēs domāt drošas domas, un savus mīļos cilvēkus ietērt ar šīm drošajām domām, ja, un nevis par viņu baiļoties un tādā veidā varbūt pievilkt kaut ko netik labu, ko mēs nemaz nevarētu. Kopā tā jau es teicu, ir pieci šajā grupā, es jums tagad tā pavisam īsi par trījiem pastāstīju. Tad nākamā grupa ir grupa, tātad tiem, kas cieši no nedrošības, nu tādi nedrošie cilvēki, es tad skatos, kas tajā grupā ir, ko es jums varētu šeit nodemonstrēt. Cieši no nedrošības, tā. Tie augi ir tādi Latvijā mazāk pazīstami. Nu, piemēram, viens ļoti jauks ir nu, no šīs bildes, tā, nu, pavisam kaut kā. Gaismas spīdni. Tā, tas ir koks, parastais skābardis, un šo augu sauc arī bahazietu sistēmā par, teiksim, par kurbulīti. Pazīstat pirmdienas rīta sindromu, aizējam uz darbu, un tad ir, ah, jāielien Facebookā, vēl ziņas jāpalasa, ah, pareizi, kafija vēl jāuztaisa, ai, nē, vēl e-mailiņš jāizsūta tur kādam paziņam. Tātad nespēja saņemties darbiem, nu, tāda minstināšanās, tāda muļāšanās, nu, un tad šitais iedot tādu, tādu kurbulīti spēku uzreiz saņemties un darboties. Tagad man pašai arī pieredze ar šo augu ir gana daudz bijusi, jo arī tad, ka kaut kas bijis ir jāgatavo, jāmācās vai vēl kaut kas, tad vienmēr atrodās kaut kas cits, ko padarīt un nevis uzreiz ķerties, tā teikt, vērsim pie ragiem.
Un arī tagad, kad man ir mana mazā meitiņa, tad arī tā sajūta ir, ai, nu neko jau īsti nevar tā padarīt, tā pats jau viņa tūliņ modīsies, nu un tad es arī, tā teikt, pahziedu lietotājiem ir savs žargons, jā, tad sapilinājos šo parasto skābārdi un tad uzreiz var, tad uzreiz ir jā, tā uzņēmība sākt un darboties. Nu, tas ir viens no augiem, kas ir šajā grupā cieši no nedrošības. Un tad trešā grupa ir nepietiekama interese par notikumiem tagadnē. Jā, ir cilvēki, kas nedzīvo tagadnē. Starp tiem tuliņos es te izlasu. Nu, piemēram, ir tāds augs parastais, tātad mežvītenis, baltais mežvītenis. Tā. Tā, jā. Tātad baltais mežvītenis. Tie ir tādi sapņainie cilvēki, kas dzīvo savā sapņu pasaulē. Viņi nav sazemējušies, ja mēs zinām, kā aug mežvītenis. Viņš tur tā uzskarās, apvijās ar citiem kokiem, ap sētu, vēl kaut kur. Viņš sapņo par to tālo laimīgo nākotni, kas tur kaut kādu būs. Šis cilvēks nedzīvo tagadnē. Izklaidīgs viņš var būt arī ļoti. Tad tāds ļoti mīļš un jauks, tas gan pie mums neaug. Tas ir, tā ir olīve, olīvu koks un olīves ziedi. Olīve ir pie ļoti liela fiziskā un emocionāla pārguruma. Es personīgi vairāk izjūtu pie tāda ļoti liela fiziska noguruma. Tad olīve ir arī kaut kas fantastisks, atliek iepilināt savā ūdens pudelītē vai savā ūdens glāzē un pēc mirklīša tu konstatē, kad ir spēks darboties. Brīnišķīgi vienkārši. Arī pēc trešā bērna dzemdībām es jutos brīžiem tā, ka nevar no gultas izkāpt, un tad mans standarts bija katru rītu miežu kafija, kurā es pilināju divas pilas olīvas esences. Un tiešām bija spēks darboties. Tātad, nu, tie ir pāris augi, kas tātad ir grupā, kas izrāda nepietiekam interesi par notikumiem tagadnē. Un tad ir tāda grupiņa, tieks jūtas vientuļi, un tajā grupā gan ir tikai trīs augi, un viens no tiem ir tā puķu sprīgane. Puķu sprīgane, tā tad ir jau, ko es pieminēju, augs, ko Bahs atklāja kā pirmo šai sistēmā. Viņas atslēgas vārdi ir aizskaitināms, sasprindzis. Šis cilvēks būs eksplozīvs, viņš ātri eksplodēs. Viņam var būt sasprindzinājumu galvas sāpes, viņiem var būt augsts asinsspiediens. Viņi raus otram vārdus no mutes sārā. Kāpēc vientuļš? Jo viņš ir tik strauš, tik ātrs, ka viņš nevar izturēt, ja kāds tur grupā lēns ir, ja, ka kāds lēnāk darbojas kā viņš, nu tas viņam nav saprotams, nedz izturās, tāpēc viņš labāk darbojās viņš pats, jo tad viņš fiks ātri viss izdara un viss kustās un notiek un iet uz priekšu. Tad vēl ir virsis. Virsi mēs ar visi labi pazīstam, mūsu Latvijas meži ir pilni ar viršiem. Virsis arī cieš no vientulības, negatīvajā stāvoklī, un kā tas izskatītos, nu, piemēram, jūs aizējat pie ārsta, kurš ir negatīvajā virša stāvoklī, viņš jums izstāstīs visu savu dzīvi, visas savas bēdas, un tā, ka jūs iznāksiet no ārsta kabineta, jūs sapratīsiet, ka jūs jau nemaz īsti netikāt pie vārda. Tātad šitas nelaiž citus pie vārda. Viņš runā. Viņam kaut kas dzīvē notiek, viņam uzreiz ir jāzvana, viņam uzreiz ir kādam tas jāpastāsta, un viņš nelaiž citus pie vārda. Bet ne jau apzināti, viņš vienkārši ir iekritis šajā stāvoklī, viņš tur neko nevar izdarīt. Viņš tāds ir. Nu jā, un tad tas pozitīvais, ko šis augs mums spēja dot, tā ir spēja uzklausīt un atbalstīt.
Nu, un tad mēs esam nonākuši līdz piektajai grupai. Tas ir grupa tiem, kas pārāk jūtīgi reaģē uz ietekmi idejām. Tie, kas pārāk jūtīgi, tā, un tur viens ļoti, ļoti jauks, viņi visi ir jauki, ja, bet tādi daļēji mani mīļākie, daļēji mani vairāk lietotie, vairāk iepazītie. Tātad vārieksts, jūtīgi reaģēt, tas izpaužās tā, viņš var tikai sadzirdēt, ka kāds kaut kur, kaut ko pasaka, nu, ka tā varbūt īsti labi nebūtu, vai labāk vajadzētu darīt tā un šitā, un viņš no tā ietekmējās, viņš no tā ļoti ietekmējās, un tad viņš, jā, viņš vairs neiet to savu ceļu pozitīvajā stāvoklī. Tas bija trešais iepriekšējā grupā, trešo gribās, labi. Trešais ir purva sarmulīte. Latvijā viņa engures mežā kaut kur esot strautiņš dīķītis, kur viņa aug. Es viņu Latvijā dzīvē redzējusi neesmu. Un kāpēc viņa cieš no vientulības? Viņa ir tāsot ārkārtīgi, ārkārtīgi skaista puķīte, kas gada lielāko daļu ir zem ūdens, un viņa tikai maijā, jūnijā izlien virs ūdens un uzzied fantastiski skaistiem, smalkiem, viegli, viegli violētiem ziediņiem. Un viņa tā kā sēro, ja šo arī sauc par tā kā komunikācijas ziedu šiem cilvēkiem, kas ir purva sarmulītes negatīvajā stāvoklī, viņiem ir grūti komunicēt, jo tātad šim augam nav saikne ar zemi, viņš aug ūdenī, viņš ir tā kā nos no visiem, viņš ir tā kā pārāks par citiem. Nu, un šie cilvēki no malas var citiem šķist lepni, teiksim, viņš nekad, ja būs kāda sapulce, šis cilvēks nekad nebūs tas, kas nāks ar savām idejām. Viņš sēdēs drīzāk tā maliņā. Un, nu, runājiet, es jau tāpat visu zinu, ko tu jūs tur varat pastāstīt, ja? Nu, un pozitīvais, ko viņš dod, šis cilvēks spēja komunicēt un dalīties savā gudrībā, jo būtībā šie purva sarmulītes cilvēki ir ļoti, ļoti gudri cilvēki. Nu, jā, tad... Jā, tad tos vientuļos es jums visus trīs pastāstīju, jo es jums par visiem vienā vakarā nevar pastāstīt, jo tur varētu runāt par katru daudz un dikti un salīdzināt tātad augā stublāju lapas un ziedus un krāsu, un tam visam ir pretī skaidrojums ar emocijām un šo pozitīvo un negatīvo tātad ietekmi. Tātad, tātad, nu, šajā augā atbalsojās ir saskatāms gan tas negatīvais stāvoklis, un tajā pašā laikā šajā augā mēs varam redzēt to pozitīvo, ko šis augs mums dod. Nu, lūk, un tātad mēs palikām tātad pie vaurieksta tie jūtīgie, tie, kas jūtīgi reaģē uz ietekmu un idejām. Vaurieksts mums dod tātad rūdienu pētiet savu ceļu, neklausīties visrīņķī, nu, neietekmēties tik ļoti. Es esmu kaut ko nolēmis, esmu par to pārliecināts, es to arī daru, un neļaujos, ka man tur kāds tagad iebakst un saka, pag, nu, šitas īsti forši nav. Vaurieksts ir lielisks līdzeklis, teiksim, tad, ka bērniem ir jāuzsāk bērndārza gaitas, skolas gaitas, pašiem mainam darbu, mainam dzīves vietu, ienāk ģimenē māsiņa, brālītis, tad ikvienā jaunā notikumā mums derēs vaurieksts. Vaurieksts mums palīdz, viņš mums pasargās. Ja mēs varam iedomāties riekstu, vaurriekstu, tad mēs esam kā kodoliņš vidū, un mums apkārt ir šī čauliņa, kas mūs sargā no apkārtējā negatīvā. Un šo augu arī, teiksim, es pati agrāk ļoti daudz lietoju, tagad jūs esmu, tā teikt, izaugusi un vairs man viņu tik daudz nevajaga. Teiksim, tajā brīdī, kad izdzird, drīz arī sāksies, ja visas gripas epidēmijas, nu, tad nedod Dievs pasaka ziņās gripa, un tad cilvēkam var likties, ak, Dievs, tramvajā kāds nošķaudījās tūliņa, es saslimšu, nu, tad dzeram vaurīkstu
un jūtamies pasargāti. Nekas mums klāt sliktais, no sliktā netiek. Nu jā, tā tad, bet tajā grupā ir vēl, bet es iešu tagad uz priekšu un pāris augus no nākamās grupas, un tā ir tātad grupa tiem, kas cieš no drosmes, trūkuma un izmisuma. Tātad šajā grupā var arī atrast augus tiem, kas cieš no depresijām, bet atceramies, jā, tās ir smagas depresijas un ir vajadzīgas ārsta, teiksim, klātbūtne un uzraudzība, tad nevar tagad nu, visu to, ko ārsti teicis, mest pa gaisu un teikt, es tagad tikai ar Baha ziediem. Tātad Baha ziedi ir palīgs, atbalsts, vēl viena iespēja, nu, tur ir katram pašam jājūt. Bet tātad no nākamās grupas, tiem, kas cieš no drosmes, trūkuma un izmisuma, tur tuliņ paņemšu, nolasīšu. Tā. Tātad šī grupa ir arī gana plaša grupa, nu, tātad viens no augiem, tātad konkrēti koks, kas aug arī pie mums. Pazīstām, kuram kokam ir šāds ziediņš, kurš atpazīst. Ir kāds drosmīgais, kas grib ierakstīt vai viņš? Nav tātad, ja nevien. Tā ir lapeglīte. Viņa zied tik skaistiem, fantastiskiem, sarkaniem ziediņiem. Ļoti skaista. Kas notiek lapeglas stāvoklī? Lapegla ir tā, kas tātad negatīvais grāvis lapeglē ir tāds, ko nu es? Es jau neko, es jau nemāku, es jau nevaru, visi citi var par mani labāk. Nav nemaz vērts mēģināt. Ko dod lapeglis šis līdzeklis, zied līdzeklis? Tas dod mums pašpaļāvību un pārliecību par saviem spēkiem. Ja mēs arī pavērojam, kā aug lapeglīte, tad mēs redzam ļoti skaisti, ka viņai zariņš tā kā iet uz leju un tad galiņš uz augšu. Un tas ir tas, kas simbolizē to nevaru, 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 man neizdosies, un tad tomēr, tomēr varu. Tātad, tas ir līdzeklis, es varu, man izdosies. Tad šajā grupā drosmes trūkums un izmisums, tā, ko mēs vēl paņemsim, priede. Mums ir pilna Latvija ar priedēm, daudz un dikti. Priede māca piedot sev. Priedes negatīvajā stāvoklī, nu, tā, priedes negatīvajā stāvoklī, cilvēks staigā visu laiku visai, visiem atvainodamies. Viņš saka, ak, jā, jā, es jau vainīgs, jā, jā, protams, piedošana, atvainojiet, ak, jā, es tur neizdarīju, es esmu vainīgs, piedodiet, piedodiet. Nu, lūk, un priede tā tad dziedē vainas sajūtu. Šis var būt ļoti smags stāvoklis, tas var nākt cauri no paaudžu paaudzēm, bet jā, nu un, ja mēs pasmies tas priedes skujas, jā, tas ir tā kā adapes, kas iedur, visu laiku iedur, vainīgs, vainīgs, jā. Nu un tad ir šajā pašā grupā vēl ir tas jau, ko es arī par savu dēlu minēju, jā, tātad vītols, kas ļauj mums ņemt dzīvi, dzīves vadību, dzīves pulti, kā Bahs saka, savās rokās un nevainot visu pasauli un visus pārējos, jā, šajā skatās savās smēs. Nu, un tajā, jā, tajā grupā vēl ir un vēl ir, bet tātad nākam pie nākamās grupas un tā ir grupa pārlieku norūpējušies par citu labklājību. Un šajā grupā ir tāds burvīgs, skaists iets. Zem, cigoriņš, parastais cigoriņš. Tomēr es nepazinu Baha ziedus, es nebiju ievērojis arī cigoriņu. Tā kā es sāku mācīties par Baha ziediem un meklēt viņus dabā, tā es sapratu, ka viņi tomēr ir daudz Latvijā. Tur pat braucot uz Bauskas pusi ir viss ceļmala pilnā un te patās nemaz nevajag braukt uz Bausku.
braucot pa Kalnciem ielu uz Vanšu tiltu, tur vasarā ir pilns ar šiem skaistajiem zilajiem cigoriņiem. Un cigoriņš ir tas, kas māca mums mīlēt bez nosacījumiem. Varbūt kāds atpazīs, teiksim, mammītes vai kā tuvi cilvēki, kas saka, jā, es tevi mīlēju, es par tevi rūpējos, es tev tā, a tu man šitā. Cigoriņš mums māca, ja mēs dodam, tad mēs dodam ar mīlestību un negaidam atpakaļ. Tātad šī dievišķā mīlestība, beznosacījuma mīlestība, tas ir cigoriņš. Jā, cigoriņa tips vai cigoriņa negatīvajā stāvoklī itin bieži ir, kad mammītes, jā, paņem un ieslīkst, un kad vēlas, nu jā, emocionāli šantāži. Tie negatīvajā stāvoklī ir emocionāli šantāžisti, jā, tā viņus arī varētu nosaukt. Toties pozitīvajā stāvoklī viņu mīl, dod, negaida. Tad šajā grupā mums vēl ir tāda puķīte, kas ir verbēna, ārstniecības verbēna. Viņa zin, viņa jau visu zin, viņa ir gana gudra, viņa ir visu pieredzējusi, un viņa vēlas uzspiest savu ceļu. Tātad šis augs mums māca, ārstniecības verbēna mums māca, ka uz mērķi ir ceļš A, ceļš B, ceļš C, un pieņemt, kad nu, katram ir vajadzīga tā sava pieredze, un katram pašam ir vajadzīgs iziet šo savu ceļu. Šitie ir skolotāji, izteikti skolotāji, nu, tā tas, kā tas varētu izskatīties, tātad, nu, piemēram, visi ņemam lapu, jā, baltu lapu, vienkārši ņemam, un lapu ir jātur šitā, un tieši šitā, un nekā savādāk, un tagad zīmējam koku, un visi ņemam tieši šito zaļo krāsu, un nevienu citu, tikai šito, šitā ir vispareizākā, es zinu, es esmu jau pārbaudījusi, un visi zīmējam tagad degli, redzam, velkam, tieši šitā, un tieši šitā, un nekā savādāk. Nu, tas ir verbēnas negatīvais stāvoklis. Tātad pozitīvajā stāvoklī, pozitīvais, ko šis augs mums dos, būs iecietība pret citiem viedokļiem, pret citiem skatījumiem. Tātad, jā, tādi ļoti aktīvi cilvēki. Nu, un tad vēl ir vīnkoks. Vīnkoks ir tirāns. Tie būs tie, kas per savus bērnus, tie, kas prasa bezierunu paklausību. Tagad visi stāties, visi gulēt, visi ārā, nu, pavēlošā, valdonīgā tonī. Tas arī šefi, jā, darbos priekšnieki, arī mēdz būt tātad šajā valdonīgajā vīnkoka stāvoklī. Nu, un pozitīvais, ko viņš dod, šis augs ir brīvība, ja, ka es nevis tagad valdu, esmu tirāns, bet es dodu citiem brīvību. Nu, un nu, tas tā īsumā, es neizstāstīju visus augus no katras grupas, tātad kādu pieminēju, kādu piemēriņu, tad... Tātad ieskicēju šos augus. Nu jā, tad es skatos, ka tuvojas jau 9, es tā arī nemaz īsti precīzi nezinu, cik es ilgi varu runāt, bet ilgi es vairs nerunāšu. Tātad paha ziedu lietošana. Tātad mums ir, es varu droši runāt, jā, paldies, labi. Tātad paha ziedu lietošana. Viens variants, kā jūs jau sapratāt, jūs paši lasat, paši jau sevi vislabāk pazīstat, paši izvēlaties sev atbilstošos ziedu līdzekļus. Vai ejiet pie speciālista, Bach ziedu terapijas praktiķa, vai zinu, ka Latvijā ir arī jau psihologi, kas izmanto Bach ziedus, un ir
Ir arī atsevišķi ārsti, kas viņus atzīst un iesaka saviem pacientiem. Bet nu, tā tad saruna un izvēlamies līdzekļus. Tad mēs taisām individuālo maisījumu. Individuālajā maisījumā mēs taisām lūk šādā 30 ml pudelītē. Šeit ir vakar uztaisīts maisījums. Mēs tur lejam iekšā vienkārši ūdeni, tīru ūdeni, vislabāk, ja tas ir avota, ja nav, tad nu, to, kas mums ir, dzeramo ūdeni. Un no izvēlētajām esencēm vienā reizē līdz septiņām, es jau to ar laikam minēju, tātad līdz septiņām. Un, piemēram, es te paņēmu tagad uleksu, kas ir bezcerības, tātad zieds, kas dod cerību, negatīvais grāvis, tātad pilnīga bezcerība. Un ņēmu no šīs esencītes, šīs zieda esences, jā, divas pilītes, un, piemēram, es tagad paņēmšu vienkārši, nu jā, šeit jau man ir, tātad cīņu taisu vaļā, un pilinu iekšā no zieda esencītes divas pilītes esences, un tā līdz septiņām, un divas pilītes ir absolūti pietiekami, lai būtu jau iedarbība. Un otra metode ir tā saucamā ūdens glāzes metode, tātad man ir vajadzīga glāze ar ūdeni, atkal tas mans izvēlētājs ziedu līdzeklis, pilinu divas pilas iekšā, un dienas laikā izdzeru glāzi ar šo šiem baha ziediem. Individuālo maisījumu, tā bija šī pudelīte, lieto tātad 4 pilītēm 4 reizes dienā, un tad šis maisījums pietiek aptuveni 3-4 nedēļām. Nu, un tad, pēc sajūtām, gribu, taisu nākamo maisījumu, lietoju atkal, negribu, taisu pauzi, izvērtēju sajūtu, kādas ir izmaiņas. Nu tā, jā, vēl var šos līdzekļus pilināt, tad no šīs te kastītes var pilināt saviem kādiem krēmiņiem klāt, var pilināt vanītai klāt, piemēram, tad, kad vanno tikko tātad dzimušu bērniņu, tad ir attiecīgi ziediņi, tas pats vārieks, par ko es jums stāstīju, ko piepilina vanītai klāt, lai bērniņš labāk adaptējas tātad šajā pasaulē. Ir Betlēmes zvaigzne ziediņš, ko arī pilina jaundzimušo vannītēm klāt, jeb arī tikko dzimušam bērniņam uz nabas saitītes. Jā, es tūliņ par nopirkšanu un maksāšanu, es jums pateikšu. Nu jā, un vēl ir, tātad, te man ir baha ziedu, tā, piecu ziedu krēmiņš. Tātad jūs redzējāt, ir šie ziedu līdzekļi, šīs mazās pudelītes. Un ir arī krēmiņš. Krēmiņš ir fantastisks. Piemēram, mans dēls nokrita uz deguna no pievilkšanās stieņa, patiešo uz deguna. Apakšā bija flīžu grīda. Deguns sāka pamt, sāka zilēt. Es uzreiz viņu sasmērēju ar šo krēmiņu un zilums pārgāja. Nebija. Es nemāku izskaidrot, es nezinu, ko viņš izdara, bet es esmu pārbaudījusi daudz un dektireizes, man ir 3 dēli, kustīgi, aktīvi. Esmu pārbaudījusi, ka šis krēms, tātad, ja sasitās un normāli tur rastos zilums, ja paspēju šo krēmu uzlikt pašā sākumā, tad zilums nerodās. Es nezinu, ko viņš tur izdara, bet zilums nav. Un... Tāpat tās, teiksim, vasarā sakožu odi un niezi, tad arī ļoti labi noņem niezi. Citi stāsta, ka palīdz pie iesnām. Nu, es uz iesnām sev personīgi, es neesmu īsti mēģinājusi. Jā, uz iesnām, es nevaru īsti tā pateikt. Bet kur es esmu mēģinājusi? Sāp vēders bērniem, arī zīdainīšiem, ka ir kolikas. Man trešam bērnam izcili palīdzēja. Man nevajadzēja viņam nespomizānus, ne savs impleksus, viņam palīdzēja izcili. Tagad meitiņai īsti nu, nebija tā, jo dēlam bija tā kā uzliektā aplaiž to vēderu. Meitiņai kaut kas nebija īsti. Vajadzēja varbūt mēģināt vēl kaut kā savādāk, nezinu, kā desencīt vēl klāt pilināt, bet arī pati sev esmu pārbaudījis, nu sagriežas tas vēders, kaut kas, nezinu, sasāpas, uzsmērē un ir
Jā, un palīdz, ļoti labi palīdz. Tātad niezes, sasitumi, nobrāzumi, sāpes. Bet, teiksim, lai nebūtu tie zilumi, ļoti svarīgi ir uzlikt ātri pašā sākumā. Ja liek vēlāk, tad karnīsti vairs nav. À, vasarā, tad, kad ir saule apdedzinājusi, arī esam likuši un ir ļoti labi palīdzējis. Kur var nopirkt? Ziedu enerģija.lv ir mājaslapa, kur es pati pērku. Tas ir tas Baha ziedterapijas centrs Rīgā, Latvijā. Tur arī var nopirkt, tur var nopirkt tātad Anglijā ražotus Healing Herbs produktus, kas tiek ražoti tieši tā, kā Bahas viņus arī pats tātad gatavoja. Tieši tā viņi arī tiek gatavoti, tie ziedu līdzekļi. Tas ir tas, kur es pati viņus iegādājos. Tur jūs arī varat apskatīties cenas. Jā, nu, tas ir tas. Jo, kā jau es sākumā teicu, un Baha zied man ir vairāk tāda, nu, mans palīgs, mans hobijs, manā ikdienā viņa man ir blakus, bet tā man ikdienas nodarbošanās ir cita, un jā, tajā ziedu enerģija punkts. Tātad tur jūs varat arī atrast par katru no augiem informāciju. Ļoti, ļoti interesanta tā lapa ir, ļoti, ļoti daudz informācija tur ir atrodama. Tad, tā, nu jā, un pa mapsu tātad tur arī jāskatās, jo es no galvas nezinu. Nav viņi ļoti lēti, bet, teiksim, nu, tā kā man ir šī kaste mājās, tad man, protams, tie individuālie maisījumi sanāk, nu, katrā ziņā izdevīgāk ir, ja viņus grasās ilgstoši lietot un šī terapija iepatīkās, tad izdevīgi ir tātad sagādāt sev tos līdzekļus un tad viņi ir ļoti ilgi derīgi un tā viena mazā pudelīte pietiek ļoti daudziem maisījumiem, jo, kā es teicu, tikai divas pilītes no tās mazās 10 ml pudelītes mums ir vajadzīgas uz ūdens glāzi vai... Jā, var arī pudelēt vienkārši, teiksim, ja jūs pa dienu nesājat līdz ūdens pudeli un ik pa laikam padzeraties, var arī viņā sapilināt, bet ekonomiski izdevīgāk ir šie individuālie maisījumi, ko es rādīju tā te brūnā pudelīte, ja, kuru mēs lietojam tātad ilgstoši. Tad vēl es jums noteikti gribu pastāstīt par glābēju līdzekli, ja piecu ziedu formulu, tā ir dabūnama graudiņu veidā, un tā ir vienīgā kombinācija, kas ir gatava kombinācija, ko izveidoja pats Bahs. Mūsdienās ir vēl pāris kombinācijas gatavās, bet šī ir īpašā, šī ir vispopulārākā, un ja jūs nolemjat izmēģināt Baha ziedu terapiju, tad šis varētu būt arī pirmais, ar ko jūs varbūt sākat. Es varētu teikt, vienā vārdā tas ir pretstresa līdzeklis, un viņu var lietot pilnīgi, pilnīgi visās situācijās. Priekšā kāda, nezinu, uzstāšanās, kāda nepatīkama saruna, kaut vai zobārsta gājiens, nepatīkama tikšanās, nu, nezinu, pilnīgi, pilnīgi, ja kādā situācijā sāp galva, nāk, slimums virsū. Nu, es, piemēram, lietoju šo piedziedu formulu ikreiz, kad man ir sajūta, ka es varētu saslimt. Tad es vai nu nesaslimstu, vai ja saslimstu, es ļoti vieglā formā un ātri atkal, tā teikt, atveseļojos. Un kas tad ir iekšā šajā piedziedu formulā? Viņu paskatīšos, viņi izskatās, lūk, šādi, man jau ir nobružāta etiķetīte, jo es viņu visu laiku nesāju somā līdzi, lai, nu, teiksim, bērns nobīstās, nokrīt, saraudās, saniķojās, ja? Nu, visās situācijās man ir grūti iedomāties, kad viņi nevarētu lietot. Tātad tie šeit man ir, tā, nu, neredzēju, bet, nu, tātad tāda maza brūna pudelīte ar graudiņiem, bet viņi ir arī dabūnami tātad kā esencīte, kā labāk patīk, graudiņi vai esencīte. Un tātad šajā piedziedu formulā iekšā ir puķu sprigane, kas mazina stresu, mazina saspringumu, mežvītenis, kas palīdz būt šeit un tagad, naudiņu saurozīte, pārvarēt paniku un lielas galējas šausmīgas bailes, Kaukāza plūme, atgūt kontroli pār sevi, un Betlēmes zvaigzne, jeb baltsterīte,
atgūties no šoka. Jā, nu, tas ir sastāvs šai piedziet formulai un šim piedziet krēviņam, ko es jau pirms tām paspēju pieminēt. Tātad arī, bet šim krēmam vēl plus klāt ir mežāvele, kas bāziet sistēmā ir tīrīšanas līdzeklis. Jā, tātad attīra. Tas ir tātad lietošana, es jums pastāstīju, piecu ziedu formula. Nu, un te ir, jā, pāris tātad augu attēli, šī ir manas fotogrāfēta fotogrāfija Vācijā pagājušā gada septembrī pilsētā Bairoitā. Tur plūst tāds jauks strautiņš, un šī strautiņa krasta bija pilni ar puķu spriganēm. Tas ir tātad tas pirmais augs Bahaziet sistēmā, ko šis ārsts Edvards Bahs atklāja. Tātad sasprindzinājums, aizskaitināmība. Jā, tas ir tas. Viņš pozitīvajā stāvoklī, viņš māca piedošanu. Es piedodu tiem, kas ir lēnāki par mani. Cik graudiņu vienā reizē? 7 līdz 10. 7 līdz 10. Tātad vēl ar Baha ziediem labais ir tas, jūs neko nevarat pārdozēt. Jūs varat paņemt, nezinu, izdzert visu šito pudelīti vienā reizē, un tā būs viena deva. Jūs varat izdzert 4 pilītes, un tā arī ir viena deva. Un tātad ir Baha rakstos, ir, ka pietiek šīs 4 pilītes. Jeb šeit attiecīgi graudiņi, tātad tie 7 līdz 10 graudiņi. Jūs jau varat izēst arī visu pudelīti vienā reizē, nu vienkārši tas būs dārgi, bet tā būs tā viena deva. Tātad pietiek ar 7 līdz 10 graudiņiem. Tad vēl man šeit ir... Ah, jā, šis ir mežvītenis, to jūs jums ar stāstīju par sapņotāju. Jūs varat viņu labāk redzēt nekā tajās bildītēs, ko es jums rādīju. Tātad, jā, mežvītenis sapņo par skaisto, kaut kur tālu esošo foršo nākotni. Tātad Kaukāza plūme, tas ir tai grupā tiem, kas baidās, jo šitie, tas ir ārkārtīgs prātā, teiksim, tāds pārslodze, nervu pārslodze, kad liekas sajukšu prātā. Jā, ļaut izkust mutē, jā, jā. Maira jautā, vai kā homeopātijā zem mēles ļaut izkust. Nav obligāti zem mēles, vienkārši liekam mutē un ļaujam izkust un izbaudam. Jā, tātad Kaukāza plūme, redzam viņas kontrastus, viņa ir viens no pirmajiem kokiem, kas pavasarī sāk ziedēt, redzam šos melnos kātiņu zariņus, jā, un kā kontrast šie burvīgie baltie ziedi. Nu, un tas melnais ir tā tumsa, kas tātad ir tajā cilvēkā, un tad šie ziediņi viņu izgaisa, jā, tātad. Nu, šis ir tiem, kas baidās sajukt prātā, tiem, kas baidās kādās situācijās neadekvāti rīkoties. Nu, piemēram, saka, aizbrauca šīrmis, paņēma nopēra bērnu, nu, tad neparam bērnu, dzeram kaut kāds plūmi, nevajag, jā. Nu, kad cilvēks pēc tam atzīst, viņš normālā stāvoklī tā nebūtu rīkojies. Nu, un šī ir arī mana fotogrāfija parastā zirkastaņa, arī tapusi Vācijā. Un pavasaros mēs visi tagad atpazīstam, vai ne, pilna Latvijas skaistiem kasteņiem zied. Kastenis ir Bahaziet sistēmā tas augs, kas palīdz pārvarēt uzmācīgu domu karuseli. Ir cilvēki, kas nespēja naktīs gulēt, tad šis var būt viens, bet nevienīgais, viens no augiem, uz kuriem varētu skatīties, ja pa galvu maisās visdažādākās domas, jā, maisās domas un nevar pakulēt. Un cilvēks cieš no šīm domām, jā, tas ir tātad kaut kādas negatīvas uzmācošas domas, tad šis līdzeklis palīdz pāraut šo domu karuseli un, jā, būt mierīgam. Un šajā manā prezentācijā, kā pēdējais, ko es esmu bildīti ielikusi, ir cigoriņš, ļoti, ļoti skaists. Pavērojiet, kad viņš atkal vasarā ziedēs, tiešām burvīgs un uzrunājošs. Tātad māca mums beznosacījumu mīlestību. Nu, tas
ir tā, es esmu izgājusi tā kā cauri to, ko es biju nodomājis stāstīt, tad varbūt īsumā tā ir dabīga, absolūti maiga, vienkārša dziedināšanas metode, to spēja apgūt pilnīgi katrs. Mums ir tikai jāvēro sevi, jāklausās savās emocijās, jāatpazīst viņas. Ir pieejamas tātad daudz, latviešu valodā jau ir veselas, tā 2, 3, 4, 5, 6 grāmatas ir jau latviešu valodā izdotas, mums parādīšu, mums divas jau rādīs, un parādīšu vēl. Tātad ir Džulians Bārnārds, ārsta Baha, kas tur tagad es otrādi nemāk izlasīt, ārsta Edvarda Baha dziedinoši augi, fantastiska grāmata. Bet šī nebūs tā, ar kuru sākt, jo šeit ir vairāk aprakstīta šī līdzekļu gatavošana un tieši arī par pašiem augiem, jo, kā jūs varbūt uztvērāt arī no tā manis stāstījuma, ļoti tiek saistīts šis emocionālais stāvoklis ar auga augšanu, kā viņš aug, kādos apstākļos, kāds viņš izskatās, viņa kātiņš, lapas, ziediņi, krāsa. Ja, tas viss ir svarīgi, tam visam ir Bahs pievēršas uzmanību. Tad ir viena, šī gan ir vienkārša grāmata. Šī ir vācu autors Metilds Šefers grāmata Baha ziedi palīgs krīzes situācijās. Redzam, arī cigoriņš uz vāka. Šī ir vienkārša grāmata. Tur ir aprakstītas dažādas problēmas, situācijas un iespējami augi pretī un īsi, kodolīgi saprotami augu apraksti. Tad ir viena burvīga grāmata, latviešu autores grāmata, Lauras Tidriķes grāmata, Bahazie terapija bērniem un viņu vecākiem. Tā nu, ir tiešām kā bībele, tur ir daudz un dikti informācija un ļoti skaistas fotogrāfijas, ļoti plaši augu apraksti, skaistas, jā, ļoti, ļoti vispusīga informācija tur ir apkopota. Un tad ir nākamā grāmata, kas ir latviešu valodā, tas ir Džuliana Barnarda grāmata. Džulians Barnards ir pasaulē vadošais Baha ziedu eksperts, un viņš ir arī uzņēmuma Healing Herbs, tātad vadītājs. Nu, šī ir grāmata tiem, kas jau tā profesionālāk nodarbojas, jeb tiem, kuriem ir ļoti tāda dziļa interese tieši, jo šeit tiek aprakstīts izvērsti, katrs augs tiešām un tā auga sasaista ar emocionālo stāvokli. Tā kā, ja. Iesākumā, piemēram, šī ir tāda ļoti pamatīga grāmata, tā Lauras Tidriķes, tātad latviešu autors grāmata, kur ir apkopotas daudz un dikti informācija. Nu, jeb šī Metilds Šeferis grāmata, kur ir tiešām īsi kodolīgi apraksti un dažādas krīzes situācijas. Nu, tas ir tā, īsumā. Vai ir kāds jautājums, kas ir, nezinu, radies, ja jūs jau jautājāt man šeit, tātad par to nopirkšanu un vēl papildus informāciju var skatīties tajā ziedenerģija.lv. Tur ir ļoti daudz apraksti un informācijas. Nu jā, nav radušies vairāk jautājumu, tad es saku jums šovakar paldies, ka klausījāties. Ceru, ka jūs ieinteresēja. Ceru, ka jums noderēs. Gribas rakt dziļāk. Paldies. Jā, nu tur var rakt un rakt, un arī man jau gatavojoties šim semināram bija tas, ka es lasu un saku, es taču jau šito biju piemirsis. Ak, un tiešām, un redz, cik ir interesanti. Tā kā man arī bija interesanti. Man bija interesanti atkal atgriezties, palasīt. Un vakar es atkal samaisīju maisījumus sev un bērniem. Un tiešām, jā, Liene, darbojās. Darbojās. Ļoti labi darbojās. Un arī tās, kā es jums rādīju to latviešu autors grāmatu, tajā grāmatā ir arī mans personīgais pieredzes stāsts par Baha ziediem, bet tas bija, nezinu, 12. gads, tagad ir jau 16. ir jau nākusi atkal tā pieredze klāt.
Viņi darbojās, viņi noteikti darbojās. Jā, viņi, kā es saku, ir tāds instruments sevis iepazīšanā, tas ir tāds ceļojums savā emociju pasaulē. Cilvēks kļūst apzinātāks, viņš ieraugā, jā, es esmu greizsirdīgs vai es te sāku kļūt nesavaldīgāks pret saviem bērniem, jā, vai neieraugu, teiksim, diškābārdus, jā, kas ierauga tikai, teiksim, kaut kādas, nezinu, punktus, kas nav tik pozitīvi. Diškābārds mums māca ieraudzīt, iznāk no esencītes ņem, no ziedu esences, no tās mazās pudelītes, kas ir tajā kastē, tātad no šitās mazās pudelītes es ņēmu divas pilītes un lieku individuālajā maisījumā, jeb lieku ūdens glāzē. Individuālais maisījums jau ir gatavs lietošanai, jā? Tā ir esencīte, no kuras ir tikai tās divas pilītes vajadzīgas. Jā, uz veselu ūdens glāzi, jeb pat uz veselu pudeli divas pilītes. Un tas ir pietiekami. Nē, individuālo maisījumu vairs nešķaida. Tur es ielēju 30 ml pudelītē. Jā, mājaslapā ir aprakstīts. Tātad individuālajā maisījumā tā ir šī 30 ml pudelīte, kurā es lieku ūdentiņu un pilinu no izvēlētajām esencēm kopā līdz 7, ne vairāk, divas pilītes. Tātad, ja es izvēlos 7 esencītes, 7 augus, tad es no katras divas pilītes. Jā, mājaslapā ir perfekts apraksts tieši tā, un tur jūs katrs, es saku, lasot, es tā arī sāku, es tā tieši tā arī sāku, un tur jūs arī redzat, ir iespējams arī grāmatas iegādāties un visus šos līdzekļus iegādāties. Tā kā tā, labi, tad es saku jums paldies, lai jums ir patīkams vakars. Es jūtu, ka mani dēli sāk jau dīdīties ap durvīm un grib tikt savā istabā iekšā. Labi, paldies un ar labvakar visiem! Mm.